Aprīlis tradicionāli ir podrības mēnesis, kad cilvēki sarosās un čakli strādā, lai sakoptu savas dzīvesvietas un to apkārtnes. Saulīti izgaismo sakraujušos putekļus uz skapjaukšām un logi prasīt prasās pēc tos podrināšanas. Arī Madonas pilsētā čakli strādāts. Ar nesen iegādāto moderno ielu tīrīšanas tehniku pilsētas ielas var sakopt teju pusotrā nedēļā. Pirmo reizi mēs jau fakts visu pilsētu izkopām, satīrījām un tad atkal pēkšņi negaidot uznāca ziema. Un tas darbs bija faktiski vējā, bet nu, cītīgi strādājam pie trotuāra ielu sakopšanas. Protams, arī strādājam teiksim, pie dzīvžogu koku sakopšanas, apgriešanas, formēšanas, lapu kasīšanas. Šur tur jau notiekās, vai gan lapu kasīšana ir diezgan maz, jo lielākos darbus jau sadarīja pagājušo rudeni. Lielā talka gaidāma 26. Aprīlī, taču pilsētas pārvaldnieks aicinīja dzīvotājus, kā arī pilsētas iestādes negaidīt talkas dienu un sakot pagalmus un teritorijas jau tagad. Lielās talkas dienā Madonā paredzēts pievērsties vietām, kuru sakopšanai nepieciešams lielāks darba spēks. Mēs tā plānojam, ka līdz 26. aprīļa būs pilsētā gan iestādes, gan iedzīvotāji savas teritorijas sakopuši. Un tad ir tādi divi vērīnīgi darbi, kur pagājušo gadu mums noslēdzās projekts kartingu trasē. Ir palicis sakopt zaļo zonu apzaļumoti novākt akmiņus. Un otra vieta ir pie apvedceļa pēc sniegolzes ir salosti diezgan daudz koki, kas būtu jānovāc, jo tā ir centrālās ielas malā faktiski un nav diezko skaists skats. Iedzīvotāju ērtībai katru gadu īpaši mūsturēšanas dienas cisniec lielos atkritumu maisus, kas paredzēti zaļajiem atkritumiem – sausajai zālei, lapām, zariem un tam līdzīgi. Slapies lapas, smiltis, akmeņus un sadzīves atkritumus šajos maisos nevajadzētu mest, jo tie var neizturēt lielo svaru un saplīst. Maisi pieejami īpaši mūsturēšanas dienestā Gaujas ielā. Bez lielās talkas 26. aprīlī gaidāms arī pavasara stādu tirgus, kas tirgotājs pulcēs Madonā Saieta laukumā.